Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem pārdomu tekstiem. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 16. Nodaļas, kur sākot ar 1. Pantu, tā mēs lasam. Bet saviem mācekļiem Jēzus stāstīja, kādam bagātam cilvēkam bija nama pārvaldnieks, kas bija apsūdzēts par to, ka ir iztērējis viņa mantu. Atsaucis to, viņš tam sacīja, ko es dzirdu par tevi. Dod norēķinu par savu namturību, jo tu vairs nepārvaldīsi namu. Bet nama pārvaldnieks sāka pie sevis domāt un jautāja, ko lai es daru. Mans kungs man atņem namturību, rakt man nav spēka un ubagot es kaunos. Es zinu, ko darīšu, lai pēc tam, kad būšu atcelts no namturības, būtu vismaz kādi, kas mani uzņemtu savos namos. Un pasaucis vienu pēc otra sava kunga parādniekus, viņš vaicāja pirmajam, cik tu esi parādā manam kungam, Tas atbildēja 100 muciņu eļļas. Bet viņš tam sacīja, ņem šo savu parāda zīmi un sēdies un tūdaļ vietā raksti 50. Tad viņš citam jautāja, cik tu esi parādā. Tas atbildēja 100 maisu skviešu. Viņš tam sacīja, ņem savu parāda zīmi un raksti tā vietā 80. Un kungs uzslavēja, šo negodīgo nama pārvaldnieku, jo tas bija rīkojies saprātīgi, tādēļ, ka šī laika dēli pret savu cilti ir saprātīgāki nekā gaismas dēli. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam sūti savu garu, ka mēs katrs varam satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vai jūs zināt, kas bija lielākais Jēzus grēks? Tas, ko viņam visvairāk pārmet, farizeji, rakstu mācītāji un visādi citādi gaismas dēli. Nu, visbiežāk tika izvirzītas divas apsūdzības. Pirmā bija tā, ka Jēzus lūk pārkāpjot sabatu. Jēzum patika staigāt no ciemu uz ciemu, un sabatā, kas mūsu kultūrā tā būtu svētdien, viņš parasti devās uz vietējo sinagogu vai mūsu baznīcu, un tur viņš iesaistījās kādās sarunās, runādams par Dievu valstību. Taču šad tad, Jēzus ne tikai runāja, bet gadījās tā, ka kādi cilvēki viņu arī sadzirdēja. Un tad, kad kāds patiešām bija sadzirdējis to, ko Jēzus saka, tad nereti sāka notikt visādi brīnumi. Cilvēki mainījās, viņi tika dziedināti no savām problēmām un grūtībām, atbrīvoti no dažādām uzmācīgām domām un apsēstībām, Tur bija kādi, kas piecēlās no gultas, no depresijas, no fiziska panīkuma, sāka dzīvot jaunu dzīvi. Un redziet, farizejiem tas nepatika. Dziedināšanas ir jāveic darba dienās, bet svētdienās strādāt nav atļauts, tā viņi sacīja. Svētdienās, citiem vārdiem sakot, drīkst runāt par Dievu, bet nu nedrīkst jaukt pastāvošo kārtību un pārāk aizrauties. Tas bija viens Jēzus pārkāpums. Bet līdzās tam bija otrs, un tas jau bija daudz vēl nopietnāks. Jo izrādījās, ka farizeja izpratnē Jēzus bija pārāk piedodošs, pārāk tāds pielaidīgs un piedodošs, priekš tādiem kārtīgiem, īstiem, taisnīgiem, stingriem ticībā
gaismas dēliem. Jo reiz, un iedomājieties, kāda tā ir nekaunība, Jēzus kādam uz gultas gulošam, bezspēcīgam cilvēkam, kurš pat nebija vēl paspējis nevienu nožēles pilnu vārdu pateikt, ņem un pasludināja, ņemies drošu prātu, tev tavi grēki ir piedoti. Nu kā tā drīkst darīt? Mēs taču zinām, ka Dieva baušļi un pavēles ir ļoti nopietnas un sots par pārkāpumu ir nenovēršams. Kā Jēzus var uzdrošināties, uzņemties paša Dieva pilnvaras un sludināt grēku piedošanu ārpus visiem likumiem, ārpus grēksūdzes kārtības, pretī visai ierastei lietu darīšanas formai? Nē, protams, farizēji arī zināja, ka piedošana ir iespējama, bet tā ir priekšnosacījuma. Tā ir jāiegūst likumīgā veidā, izrādot savu nožēlu, darot gandarīšanas darbus, kas kaut kā kompensē to pārkāpumu, ko tu esi izdarījis, izlūdzoties Dieva žēlstību. Ja būtu iespēja, varētu pienest kādu upuri templī par saviem grēkiem, bet ne jau no tā. Vienkārši kāds atnāk un pasaka, tev tavi grēki ir piedoti. Farizēji apsūdzēja Jēzu, ka ar šo frāzi vien viņš sevi pārāk pielīdzina Dievam. Un faktiski ir zaimotājs un nemieri cēlājs. Es to visu jums stāstu tāpēc, ka liela daļa no Jēzus līdzībām ir veltītas tam, lai vienā vai otrā veidā atspēkotu šādus pārmetumus un ilustrētu Jēzus pilnīgi citādo skatījumu uz mūsu dzīvē notiekošo. Ja mēs nezinām jautājumu, mums ir grūti saprast atbildi. Ja mēs nezinām problēmu, mums ir grūti saprast risinājumu. Līdzīgi, ja mēs nezinām, par ko ir strīds un domstarpības, mēs bieži vien varam pārprast arī Jēzus stāstītās līdzības. Tad Lūkas evaņģēlija iepriekšējā nodaļa, 15. Nodaļa, ir veltīta vienam vienīgam milzīgam tematam – pazudušā meklēšana un atrašana. Tā ir nodaļa, kurā pieminēts labais gans, jūs atceraties, kas tās viena savas dēļ bija gatavs iet tuksnesī un nest to atpakaļ. Bet šī nodaļa noslēdzās ar vēl slavenāko stāstu par kādu tēvu, kam bija divi dēli, un viens no tiem izvēlējās jau jaunībā doties uz svešu zemi un dzīvot tā, it kā tēvs jau būtu miris, un atceraties tur izšķērdīgi dzīvodams, viņš pazaudē savu mantojumu daļu, nonāk lielā trūkumā, un tad viņš nolēma doties atpakaļ un lūgties tēvam piedošanu. Nu, es jau nevaru cerēt, ka būšu vairs atkal dēls, bet nu var būt, es varētu kaut kā izlūkties, būt par kalpu viņa namā. Ļoti saprotam. Bet liels ir šī jaunā cilvēka un līdz ar to arī Jēzus klausītāju pārsteigums, ka tēvs steidzas savam dēlam pretī. Ir bezgala priecīgs viņu redzēt. Neskatoties uz to visu, kas ir piedzīvots un pārdzīvots. Un līdzība, līdz ar to ir tāda optimistiska, neviļus aizrauj sev līdz, piedošana, žēlastība, tas ir milzīgs spēks. Bet tur beigās ir viens cilvēks, kas šo sajūsmu galīgi nesaprot un nelīdzdal. Un tas izrādās ir tēva vecākais dēls. Tā teikt, labais dēls. Nu, tas gaišais, gaismas dēls. Viņš nekad savu tēvu nav pametis. Viņš vienmēr ir uzticīgi viņam kalpojis, varētu teikt, vergojis. Bet līdzība uzdod jautājumu. Vai viņš patiešām ir mīlējis savu dēlu, savu brāli, es atvainojos, un savu tēvu? Varbūt Jēzus saka, kādreiz ir tā, ka tie, kas ārēji ir tālumā, kaut kādā ziņā Dievam ir tuvāki, nekā tie, kas ārīgi ir ļoti svēti, bet patiesībā savā sirdī ir noslēgušies.
Lūk, ar šo un citām Lūkas evaņģēlija 15. Nodaļas līdzībām Jēzus skaidro, kāpēc viņš nemitīgi izvēlas nākt cilvēkiem pretī, sēdēt pie viena galda ar visādiem. Viņš paskaidro, es jums saku, tāpat arī debesīs būs lielāks prieks par vienu atgriezušos grēcinieku, nekā par 99 taisnajiem, kuriem atgriešanās nav vajadzīga. Proti, Dievs priecājas par to, ka šajā pasaulē un cilvēkā notiek pārmaiņas. Nevis viņš vienkārši nodala labo no ļaunā, bet viņš mēģina cilvēku uzrunāt. Un lai panāktu šīs pārmaiņas, debesu tēvs ir gatavs rīkoties kā tas gans, kas dzinās pakaļ savai noklīdušajai avī tālu tuksnesī, un pēc tam pats uz saviem plesiem to nes atpakaļ pie pārējā ganāmpulka. Šīs līdzības Jēzus stāsta visiem cilvēkiem, jo tās vienlaikus ir īstenais evaņģēlijs. Tās mums saka, ka katram no mums, pilnīgi katram no mums, lai cik melna būtu vai liktos mūsu pagātne, lai cik šķībi uz mums skatītos kādi cilvēki, mums katram ir iespēja atgriezties vai tikt atrastiem vai pārnākt mājās, un dzīvot Dieva mīlestības tūmā. Dieva piedošana ir plaša. Un tad, kad Jēzus to ir izstāstījis, tad mēs lasam, ka viņš stāsta vienu citu līdzību, kas ir adresēta it īpaši viņa mācekļiem. Es ceru, jūs to ievērojāt. Saviem mācekļiem viņš stāsta šo līdzību. Un tas ir mūsu šodienas pārdomu teksts. Es domāju, jūs arī uzreiz varat sajust atšķirību, ka šī līdzība ir tāda mazliet cietāka barība, netik viegli saprotama. Tur vajadzīgs zināmas priekšzināšanas un tāds vispārējais izpratnes līmenis, lai saprastu, kāpēc, piemēram, Lūka piebilst, ka tad, kad Jēzus bija izstāstījis šo notikumu, kungs uzslavēja negodīgo nama pārvaldnieku. Ka tas bija rīkojies saprātīgi vai apdomīgi, tāpēc, ka šī laika dēli pret savu cilti ir saprātīgāk nekā gaismas dēli. Interesanti, jaunās Bībeles tulkojuma autori ir ielikuši vārdu namakungs, ka tā kā namakungs būtu uzslavējis šo savu negodīgo pārvaldnieku, bet tas liekas maz ticams. Oriģināla tekstā tas nav tādā veidā rakstīts, vienkārši tur rakstīts kungs. Un visticamāk runa ir tieši par to, ka Jēzus izstāsta šo stāstu, un Jēzus paslavē šādu nama pārvaldnieka rīcību, sacīdams, ka daskārt šīs pasaules dēli, proti normāli negarīgi cilvēki, pret savu cilti, proti pret apkārtējiem cilvēkiem, un pret savu dzīvi iztura saprātīgāk nekā gaismas dēli, proti tie, kas sevi uzskata par īpaši svētiem un garīgiem cilvēkiem. Bet par ko tad stāsts? Nu, redziet, manuprāt, šī līdzība ilustrē pārēju no vecās uz jauno derību. Jā, pārēju no vecās uz jauno derību. Jo jūs atceraties, vecās derības princips bija, ka cilvēka attiecības ir balstītas un balstāmas taisnīguma principā, atmaksas principā. Cilvēka attiecība fundamentālais princips – izteikt šajā slavenajā frāzē aci pret aci, zobu pret zobu. Mēs esam kaut kā pieraduši šo konkrēto teicienu saprast ļoti negatīvi, kā tādu atriebību. Bet padomājiet no otras puses. Īstenībā tas ir viens ļoti pareizs princips. Labo ir jāatalgo ar labo, slikto ar slikto, netaisnības jānovērš, ja kāds ir izdarījis pārkāpumu, viņš saņem sodu, ja kāds ir izdarījis kaut ko labu, viņš saņem balvu, nu kā gan savādāk vispār attiecības cilvēku starpā varētu normāli veidoties. Tas ir, ko nozīmē būt taisnīgam, dot ikvienam to, kas viņam pienākas. Un tu būsi tādā veidā pakalpojis pilnīgi visiem, gan Dievam, gan cilvēkiem, gan tam, kuram tu to dari, gan pats sev, taisnība ir taču viens neapšaubām ļoti labs attiecību princips.
Tā arī šajā līdzībā mēs varam nojaust, ka nama pārvaldnieks rīkojas pēc visiem principiem ar viņam uzticēto mantu, kas, tap citu, ir ļoti labi atcerēties, ka visas lietas, arī pat mūsu dzīvība mums tikai uz laiku ir uzticēta. Un izskatās, ka bizness iet no rokas. Saimnieks ir ļoti bagāts. Viņš var aizdot neiedomājamu apjomu mantas un naudas. Viss soli liels procentus. Te vajadzētu visam labi izdoties. Nama pārvaldnieks rīkojas slavējami. Bet pēkšņi mēs lasam, nu kā jau tas dzīvē mēdz gadīties, kāds pienes ziņas. Kāpēc pienes, kurš pienes, vai patiesi pienes, tas jau vairs nav svarīgi. Dzīvē tā gadās. Tevi vienkārši apsūdz. Un tad, kad sāk zem tevis rakt, tad kaut ko jau atrod. Arī šis pārvaldnieks, protams, nav ideāls, viss nav izdevies perfekti. Un kādā brīdī viņa neveiksmes un kļūdas vai radītie zaudējumi nāk ausīs saimniekam, un nu mēs lasam, tas prasa norēķini par visu, kas līdz šim ir darīts, no tādu pilnu atskaiti. Iespējams, ka mēs tā nevaram uzreiz ļoti skaidri to nolasīt. Bet tātad stāsts ir iedomēties par situāciju, kurā pats uzticamākais cilvēks saimnieka namā, no tas, kuram ir vislielākā uzticība uzticēt. Par to rodas pamatotas aizdomas, ka viss nav gluži ideāli. Tur ir arī savas kļūdas. Varbūt, ka pat šis tas negodīgs. Un tā nemanot ir izveidojusies situācija, kurā nav vairs neviena, kurš varētu tikt uzskatīts par taisnu un perfektu cilvēku. Te visi ir sapinušies, visi kāds kādam ir kaut ko parādā, šie parādi ir tik ļoti lieli, ka neviens tagad uzreiz tos nevar atdot, mēs pēkšņi nesaprotam, kāpēc un kā tas viss ir noticis. Kā tas dzīvē mēdz būt? Mēs visi esam savā starpā saistīti. Mums visiem ir dažādas intereses un vecas lietas. Kā lielā tīklā, tas viss mūs savieno. Citiem vārdiem, te notiek konfrontēšanās ar realitāti, kas Jēzum bija ļoti svarīga, ko viņš ļoti gribēja iemācīt visiem mums. Tā realitāte ir tāda, ka nevis ir tāda taisnīga pasaule, un taisnīgi cilvēki, kuriem dažkārt ir jāsastopas ar zināmām netaisnībām. Nu, ka kāds izdara kaut ko aplam, un tad pārējie mēģina to koriģēt. Bet, ka tā patiesība ir pilnīgi cita, ka drīzāk tad jāsaka, ka mēs visi bez izņēmuma esam nepilnīgi, kļūdaini, ja gribat grēcīgi cilvēki, kurš ir bez grēka, lai met pirmo akmeni, tā Jēzus reiz sacīja. Un ja mēs to tā pa īstam saprotam, tad mums sāk atvērties Jēzus galvenā vēsts. Proti, šādos apstākļos, kad godīgi sakot, mēs visi esam vienā vai otrā mērā netaisnīgi. Šādos apstākļos nošķīrums starp gaismas dēliem un šīs pasaules dēliem. Šis nošķīrums visbiežāk pastāv tikai pašu gaismas dēlu iedomās. Jo reāli visi esam cilvēki un visi esam sapinušies vainīgi kunga priekšā. Un tāpēc reālajā dzīvē bieži vien līdz galam cīnīties pēc principa, vecās derības principa, aci pret aci, zobu pret zobu, nozīmē to, ka beigās mēs visi gāžamies atvarā. Un mēs zinām, draugi, arī šajā pasaulē daudzas tādas vietas uz kartas, kur cilvēki cīnās aci pret aci, zobu pret zobu. Un sekas nav miers.
Tas ir līdzīgi tam, kā arī cilvēku attiecībās mēdz gadīties, ka ir divi cilvēki, kuri ir dziļi sāpināti, dziļi aizvainoti. Kaut kā rūgtums, diemžēl, sakrājies, parādi sakrājušies vienam pret otru. Un tagad nu, mēs mēģinām panākt taisnību un izstrīdēties, kurš ir vairāk vainīgs. Nē, tu, nē, es. Un rezultātā, protams, abi aizvien vairāk viens otru nomok. Jo tie parādi ir tik lieli, tik seni. Ko tu ar tiem var izdarīt? Panākt taisnību. Laba doma. Bet bieži vien tas nav iespējams. Tāpēc, ko iesākt? Jēzus sacīja, ir vajadzīgs pilnīgi jauns pamats. Tas vecais pamats nepalīdz tad, kad lietas ir aizgājušas pārāk tālu. Ir jāslēdz jauna derība. Ir jāslēdz jauna veida līgums, vienošanās starp cilvēkiem. Tāds, kas ir balstīts ne tik daudz taisnīgumā, kaut arī to neaizmirst. Bet tāds līgums, kas ir balstīts piedošanā, žēlstībā, pacietībā, iecietībā, sapratnē, ka mēs bieži vien nevaram atrisināt to, ko paši esam samežģījuši. Tieši to savādā kārtā saprot šīs līdzības galvenais varonis. Būdams ļoti vienkārši negarīgs, jā, varbūt arī mazliet negodīgs, bet katrā ziņā gudrs un apsviedīgs cilvēks. Viņš saprot, ka cauri ir. Ar ierastiem līdzekļiem tālāk darboties nevar. Un viņš pieņem vienu ļoti gudru un pareizu lēmumu. Šajos apstākļos vienīgais, ko viņš var izdarīt, ir sākt atlaist parādus. Atlaist parādus, lai veidotu jaunas attiecības, kur varbūt tad vēlāk tās būtu viņa dzīves pamats. Droši vien saimnieks nebija pārāk priecīgs par viņu. Bet Jēzus viņu paslavē, jo tas, ko šis cilvēks izdara tādā ļoti uzskatāmā veidā, ir attiecināms arī uz mūsu dzīvi un uz Dieva žēlastību. Tā jaunā derība, kuru Jēzus iemieso, ir viscaur balstīta piedošanā. Tā mūs aicina būt dāsniem un izšķērdīgiem, arī attiecībā uz Dievam piemītošo un piedāvēto žēlstību. Tas ir, ko Jēzus mums mācīja. Mēs gribam būt gaismas dēli. Mēs gribam būt Dieva bērni. Tas ir ļoti labi. Bet mums jāatceras viena lieta. Dievs negrib, ka mēs nomocam viens otru līdz nāvei, cenšoties izžņaukt no visiem mums pienākošos, taisnīgi pienākošos daļu. Tas nav ceļš. Tas ir pareizi, bet bieži vien reālajā dzīvē tas nav ceļš. Dažkārt vienīgā iespēja ir atlaist veco un tiekties pēc viena jauna dzīves pamata. Tas ir Jēzus aicinājums. Uzdrošinies būt dāsns, ir īpaši attiecībā uz piedošanu. Nebaidies būt pārāk žēlsirdīgs, jo patiesībā tā ir vienīgā cerība un dzīvības iespēja. Bieži vien nav cita ceļa. Jā, tas ir grūti un sāpīgi, bet tici man, mēģināt piedzīt no visiem viņu parādus. Tas beigsies vēl sliktāk. Tev jāpavelk svītra apakšā. Un jāsāk skatīties uz jaunu posmu savā dzīvē. Lūk šo līdzību Jēzus stāst saviem mācekļiem un ievēroja, tā nav līdzība par Dievu valstību. Jēzus neuzskata, ka Dievs tā rīkojas, kā kāds no līdzībā pieminētiem cilvēkiem. Bet viņš stāsta vienkārši stāstu ar vienu mērķi, lai mēs viņa mācekļi nekļūtu par jauniem farizejiem, gaismas dēliem, kuri vienlaikus knapinās ar Dieva žēlastību, kuriem ir bail, ka tik mēs neesam pārāk labi. Lai mēs nekļūstam par tādiem, kuri pat Dieva bausli, kas bija domāts tam, lai mēs atpūstos, lai mēs priecātos, lai mēs dzīvotu, pat to ir spējīgi pārvērst par smagu nastu, kuru tik viegli pārkāpt, kur tik viegli izdarīt kļūdas.
ir, lai mēs saprotam, kas ir debesu tēva īstā vēlme, viņa nodoms. Un viņa vēlme ir dzīvība. Viņa vēlme ir dziedināšana. Jā, ir bijis daudz, kas slikts. Ko ar to darīt? Vai tu vari to visu izlabot? Dieva vārds un Dieva žēlastība mums ir dota, lai mēs cilvēkus atraisītu, lai mēs noņemtu nastas no viņu pleciem, lai iepriecinātu viņu sirdis. Un tikai tas cilvēks, kas tā rīkojas, ir sapratis garīgo gudrību. Tas nenozīmē, ka tev nav jābūt taisnīgam, ka tev nav jāredz patiesība, bet tev jāspēj redzēt arī tas brīdis, kad ir kāds vēl lielāks princips par to. Un tas ir šis žēlstības un piedošanas princips. Tas, kurš tam ir gatavs noteiktā brīdī paklausīt, tas ir izpildījis īsteno Dieva gribu. Tas cenšas nevis panākt abstraktu taisnību, bet izglābt un dziedināt cilvēku dzīves. Āmen.